Valsts pārvaldē trūkst labu speciālistu. Ir liela kadru mainība, labāk jāaiziet pēc lielākas algas uz privāto sektoru, norāda valsts kancelē. Tāpēc valdība un Saima pagājušajā gadā pieņēma atlīdzības reformu. Tā stājās spēkā pirms 3 mēnešiem un deva tiesības iestādēm celt algas. Amata kategorijas likumā sarindotas skalā. Piemēram, zemākajiem amatiem alga šogad drīkst būt robežās no 543 eiro līdz gandrīz 800 eiro. Savukārt, augstākajā līmenī, kas domāts iestāžu vadītājiem, alga drīkst būt robežās no gandrīz 3900 līdz 6400 eiro. Ministrijām uzdots 5 gadu laikā obligāti sasniegt vismaz minimālo slieksni katrā amatu līmenī. Taču nauda algu celšanai piešķirta nav. Ministrijām tā jārod pašām, piemēram, likvidējot vakances vai kādu atlaižot. Iestādes katra rēķina savu atlīdzības budžetu, cik viņiem liels ir budžetā paredzēts, un viņi skatās arī, kā viņi var manevrēt ar šiem izdevumiem. Latvijas televīzijas ievāktā informācija no ministrijām liecina, ka tikai atsevišķos gadījumos nauda ierēģu algu celšanai atradusies. Piemēram, aizsardzības ministrijā atbild, ka kopš reformas algas augušas vidēji par 25%, izglītības un zinātnes ministrijā par nepilniem 15%. Pārējās ministrijās situācija krietni pieticīgāka, vai kopējā nauda atlīdzībai pieaugusi par dažiem procentiem, kas ļauj algu paaugstināt tikai nelielai daļai darbinieku, vai arī darba samaksa pieaugusi nav. Tikai regulārās piemaksas iekļautas mēneša algā. Salīdzinoši laba situācija ir Finanšu ministrijā, kurā visu līmeņu darbiniekiem algas jau tagad sasniedzot attiecīgā amata minimālo algas slieksni. Savukārt Kultūras ministrijā minimālo slieksni sasniedz tikai trešdaļa darbinieku. Tikmēr Labklājības ministrijā amata algas minimālo slieksni nesasniedz pusei darbinieku. No ieteiktā minimuma atpaliek arī algas gandrīz visās Labklājības ministrijas iestādēs. Pārdalīt naudu atlīdzībai nevar. Nav jau to pozīciju, no kā pārdalīt, jo mēs zinām, ka energoresursi aug, un mūsu nozarē arī nav tādu pozīciju, ko mēs varētu, teiksim, nedarīt, un, jo mūsu nozarē pārsvarā tas finansējums lielākais, tas ir uz visdažādiem pakalpojumiem, kā pabalstu izmaksas. Ministrijas kopumā gan savu, gan iestāžu algu pieaugumam nākamā gada valsts budžetā pieprasījušas virs 200 miljoniem eiro, norāda Finanšu ministrija. Tas vairāk nekā 2 reizes pārsniedz budžeta iespējas, jeb tā saukto fiskālo telpu. Vai kādam naudu piešķirt, lems jaunā valdība un Saima. Savukārt pavisam cita situācija ir ar politiskajiem amatiem, kuriem reforma arī cels algas, lai saglabātu hierarhiju. Piemēram, tā kā ministra amats ir augstāks nekā jebkura ierēģa amats, reforma noteica, ka ministra algai jābūt lielākai par maksimālo slieksni, ko teorētiski drīkstāt maksāt ierēģim, kaut vai praksē neviens šādu algu neseņem. Turklāt, atšķirībā no ierēģiem, politisko amatu algu pieaugumam nauda jau ierēķināta nākamā gada valsts budžeta bāzē. Rezultātā nākamgad valsts prezidents, premjers un Saimas priekšsēdētājs saņems gandrīz 8000 eiro mēnesī pirms nodokļu nomaksas. Visiem tas ir kāpums par vairākiem 10% salīdzinot ar šo gadu. Saimas priekšsēdētājiem pat par 75%, ņemot vērā, ka deputātu algas pēdējos gados ir iesaldētas. Ministriem algas kāps no nepilniem 5000 līdz 7000 eiro, jeb par 42%. Deputātiem, ja vien Saima atkal algas iesaldēs, atlīdzība kāps no nepilniem 3 līdz gandrīz 4000 eiro, jeb par trešdaļu. Strauja algas kāps parlamentārajiem sekretāriem par 63%, jeb līdz 6256 eiro. Kopumā politisko amatu algu celšana izmaksās aptuveni 3 miljonu eiro. Summa iekļauta budžeta plānā, ko šonedēļ izskatīja valdība. Jūsuprāt, vai šobrīd tas ir jādara? Nē, esmu iedziļinājies šajā jautājumā, kas attiecas uz tā dēvēto ierēdniecību. Viennozīmīgi atalgojums ir jāceļ. Bet deputātiem un ministriem? Nē, esmu iedziļinājies šajā. Pat nezinu, cik liels tas pieaugums ir plānots. Jo es zinu, ka tas bija atlikts uz tālāk nākotni, un es pat neesmu skatījies to. Tā nākotne ir pienākusi? Jā, bet es patiešām neesmu. Nu, līdzīgi kā mēs vēl neesam runājuši par kādu amatu sadalu vai ko tam līdzīgi, protams, neesam runājuši arī par atalgojumu, kas tas varētu būt. Es domāju, ka tas ir jādara tieši tāpat, kā ir jāpalielina algas, kā mēs esam saskaņojuši pedagogiem, visiem pārējiem. Es saprotu, tas nav populāri, bet nemitīgi raustīt sistēmu pa labi, pa kreisi arī nav pareizi. Līdz ar politiskajiem amatiem likuma grozījumi paredz algas celt arī virknei citu amatpersonu, piemēram prokuroriem, tiesnešiem un vairāku iestāžu vadītājiem.
Uz jautājumu, vai esošā situācijā to var atļauties, finanšu ministrs Jānis Reiss vairāk kārt atbildēja, ka lēmums pieņemts jau pērn, tādēļ tagad pieaugums esot tehnisks. Mēs iesniedzam budžetu Eiropas komisijā, attēlojot visas politikas izmaiņas, kas ir bijušas, bet neiekļaujot jaunas politikas. Bet tā ir jauna politika palielināt algas sev? Tātad algas sev palielināt netiek. Šis lēmums tika stājās spēkā 2023. Gadā, lai nebūtu tā, ka valdība un Saima nobalso par savām algām. Līdz ar to šeit ir ievēroti visi principi. 14. Saimā ievēlētie ministri vaicāti, vai godīgi iekļaut naudu budžetā politiķu, bet ne ierēģu algām, pārsvarā pašu atlīdzības pieaugumu komentē izvairīgi, taču uzsver, cik svarīgi esot celt algas ierēģiem. Tā norādīja arī valdības vadītājs Krišjāns Kariņš. Kvalificēti cilvēki aiziet prom, strādā privātā sektorā, uznāk krīze, un mēs brīnamies, kāpēc ministrija netiek galā. Mums ir jāceļ šīs algas atbilstoši āriem apstākļiem. Algas ceļās visā valstī. Privātā sektorā tas pats par sevi, bet arī valsts sektorā – pedagogiem, mediķiem un tā tālāk. Mums ir jāturpina šis ceļš. Gala lēmums par algu celšanu politiķiem būs jaunās Saeimas rokās, kura valdības apstiprināto budžetu varēs grozīt. Šādi pieaugumi absolūti neatbilst esošai realitātei, un mēs iestāsimies par šo pieaugumu būtiskiem samazinājumiem. Tas nešķiet taisnīgi. Es noteikti domāju, ka pie šī jautājums būtu kvalitatīvi jāatgriežas, vismaz uz krīzes laiku visnotaļ noteikti. Vai pašlaik pieņemtie lēmumi tiks kaut kā grozīti, nemāk teikt, nav mums bijuši šādi lēmumi. Vispār līdz budžeta sarunām vēl ir jātiek, un pašlaik līdz ar to es neesmu pilnvaros nekādu viedokli paustu. Ja gadījumā koalīcijas veidošana ievilksies un 14. Saima līdz budžeta apstiprināšanai šogad netiks, algas politiķiem augs automātiski, jo tādā gadījumā valsts finansēšana balstīsies uz pērn apstiprināto budžeta ietvaru likumu, kurā nauda algu celšanai jau iekļauta.